Iedomājies, portālā Ziedot LV parādās petīcija. Palīdzi baņķierim nopirkt BMW. Ziedotu? Droši vien jau ne. Tomēr daudzi no mums nevajadzīgi dāvina baņķierim savu naudu, neizpētot, kādi tad ir nosacījumi un izmaksas tiem finanšu produktiem, kurus mēs izmantojam. Ja ar kurpēm mēdz būt, ka tu nopērc dārgākas kurpes, un tās ir daudz labākas nekā lētākas kurpes, tad finanšu tirgos parasti ir otrādi. Ja tu nopērc dārgāku ieguldījumu produktu, tad visticamāk tas rezultāts būs vājāks nekā ja tu nopirksi produktu ar zemākām izmaksām. Daudzu gadu laikā, ja tu piemēram krāji pensijai, tā atšķirība var būt tūkstošiem un desmitiem tūkstošu eiro. Diemžēl bieži ir sastopama tāda prakse, ka speciālisti bankās un citur tev pastāstīs tikai par daļu no izmaksām vai vispār nepieminēs izmaksas, kas ir saistītas ar produktu, ja tu par viņām nepaprasīsi. Ja tu aizies banku un tur parunājies ar konsultantu, tur finanšu speciālistu, vēl kādu, kurš tev paskaidros, kur tev ieguldīt vai kādu finanšu produktu tev izmantot, atceries, ka šī cilvēka interesēs ir pārdot un vairāk nopelnīt bankai, nevis palīdzēt tev. Dažu produktu gadījumā būs grūti, bet daudzos gadījumos mums palīdzēs Eiropas Savienība, kas pieprasa veidot tā saucamos pamatinformācijas dokumentus. Meklē ieguldījumu fonda vai pensiju plāna vai uzkrājušos dzīvības apdrošināšanas pamatinformācijas dokumentu, un šajā dokumentā līdz ar citu informāciju būs norādītas šīs produkta izmaksas. Latvijā augstas finanšu produktu izmaksas ir bijusi liela problēma. Tieši tādēļ nodibinājām Indexo un uzsākām strauju, spēcīgu cenu konkurences pensiju tirgu. Pensiju plānu konkurences tagad jau ir diezgan aktīva un izmaksas arī strauji samazinās, bet ar daudziem citiem produktiem, piemēram, uzkrājušo dzīvības apdrošināšanu un ieguldījumu fondiem vēl ir tā, ka bieži tu pārmaksāsi, ja rūpīgi neizpētīsi nosacījumus. Tāpēc atceries, izmaksas ir svarīgas, pārdevējs nav tavs draugs, pēti pats meklē pamatinformācijas dokumentus. Tad tu nevienam baņķierim BMW neuzdāvinās, bet varēsi iekrāt un nopirkt to pats.